Sakārtoti ceļi, apgaismota gājēja ietve, labiekārtots parks un jauni stādījumi. Tā ir tikai daļa no Rūgājos paveiktā infrastruktūras sakārtošanā. Esam aktīvi izmantojuši Eiropas fondu līdzekļus, un kā pirmie mūsu realizētie projekti bija trīs ūdens saimniecības projekti. Ciemi Skujatnieki, Beņislava un Rūgāji ieguva sakārtotu ūdens, tātad pievades un novades sistēmas uzlabojumu. Nu, ļoti žēl, ka mēs nepaspējām Rūgājos realizēt otro un trešo kārtu, jo tika mainīti šie te kritēriji attiecībā uz iedzīvotāju skaitu ciemā, un līdz ar to mēs, var teikt, izkritām cauri šim sietam ar šo te 2000 iedzīvotāju neesamību ciemā. Savukārt Rūgāju ciema centrālās Kurmenes ielas gājēja ietves un apgaismojuma izbūve aktuāla bijusi jau gadiem, taču satiksmes ministrijas finansiālais atbalsts tā arī nav sagaidīts. Tādēļ 2019. Gadā pieņems lēmums darbus veikt saviem līdzekļiem. Tagad ceļa posmā no centra Rasas Pērles līdz pagriezienam uz Rangučiem caur Rūgāju ciemu izbūvēts apgaismojums, savukārt ceļa posmā no viena Vārnienes upes tilta pie Rūgāju novada vidusskolas līdz otram tiltam ir izbūvēta gājēja ietve. Aktīvi domājām, lai būtu arī sakārtoti lauku ceļi. Ir pārbūvēti trīs ceļi LAT projekta ietvaros, un tātad šeit vairāk ieguvējas ir tieši zemnieku saimniecības un uzņēmumi. Tāpat arī no jaunākajiem projektiem, kas ir realizēti, ir meliorācijas grāvju sistēmu sakārtošana ūdens novades sistēmai. Šeit mēs realizējām projektu par maksimālo summu, arī šeit palika vēl izvērtētie arī vēl papildus grāvji, kam nepietika finansējums, jo bija tātad šis te ierobežojums līdz 300 000 apmērā. Projekta uzņēmēja darbības attīstība Austrumu pierobežā ietvaros būtiski uzlabot ielu segumi gan Rūkāju, gan Lazdukalna pagastos. Te jau 800 metru garumā uzklāts asfaltbetona segums skolas un dzelzceļa ielām Rūgājos un projektē paredzētajām nobrauktuvēm. Savukārt Lazdukalna pagastā izbūvēts laukums īpašumā Rosība un veikta pašvaldības ceļa Benislava Blāzma pārbūve. Tāpat arī esam iedzīvotājiem devuši iespēju gan Benislavā, gan Rūgāju ciemā doties un saņemt klientu apkalpošanas centra speciālista pakalpojumus, ko arī iedzīvotāji izmanto arī paši Covid laikā. Uzlaboti arī bērnu rotaļu laukumi, gan arī Benislavā. Tāpat arī bija sadarbība laba izveidojusies ar nevalstisko sektoru, un arī tur šeit iesaistoties nevalstiskajam sektoram, arī Skujatniekos ieguva jaunu rotaļu laukumu bērni, un Rūgājos tika piepildīts sapnis jaunajiem velosportistiem. Tātad 4 gadus atpakaļ mēs tikām pie jauna skateparka. Līdz tek uz tam prieks par Rūgāju centrā uzstādīto viedo solu, aktīvajiem uzņēmējiem un turisma nozares pārstāvjiem, kas Rūgāju vārdu nesplaši tālāk pasaulē. Savukārt Meža dienu 2020 un pasaules talkas ietvaros Rūgājos iekārtots vēl kāds īpašs objekts – dendroloģiskais dārzs, kurā savumāju vietu jau raduši dažādi dekoratīvie košumkrūmi un koki. Kā uzsver rugājieši, šī būs vieta, kas ar savu estētisko vidi nevien priecēs pašus un iebraucējus, bet arī kalpos kā vieta izglītojošo nodarbību organizēšanai. Sadarbībā ar Latvijas valsts mežiem mēs uzsākām veidot Rūgājos dendroloģisko parku. Tātad izzinošu vietu ar varbūt tādiem nepazīstamākiem kokiem un krūmiem. Nu, varbūt tas arī būs ar tādu simbolisku stāstu, ka mēs te bijām, stādījām, jo piedalījās stādīšanā arī Rūgāju novada vidusskolas 10. Klases skolēni un Rūgāju novada iedzīvotāji. Nu, tad ar domu ar laiku arī to uzlabot, būt paplašināt, un lai visiem ir prieks un gandarījums par vēl vienu sakoptu vietu Rūgāju ciemā. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Red TV.